mēs redzējām daudz reakcijas, kas pauda Izrēlē pēc šī ir visas tiesības sevi aizstāvēt. Tagad notiek Gazas joslas aplenkums, tiek minēts, ka Izraels armija varētu arī iet iekšā. Un bijušais NBS komandieris Raimonds Graubi šodien jau aģentūrē Leta pauda, ka tik blīvi apdzīvotā teritorijā, nu tur nekad tādā gadījumā nevar iztikt bez milzīgiem civiliedzīvotāju upuriem, vai tā rietumu pasaules nu, lielā mērā atbalstošā reakcija saglabāsies tāda pati neatkarīgi no tā, ko Izraela tālāk un kā darīs. Nu, šis redzēt ir jautājums par starptautiskajām humanitārajām tiesībām. Starptautiskās humanitārās tiesības, jebkurā konfliktā iesaistītāja pusē, paredz maksimālu izvairīšanos no civiliedzīvotāju bojājais. Ko mēs, raugoties uz Izraels aktivitātēm līdz šim karam, esam redzējuši pietiekami lielu brutalitāti iepriekšējos Gazas uzlidojumos, un mēs neesam redzējuši starptautiskās sabiedrības nosodījumu tādā praktiskā līmenī, kad būtu vērstas sankcijas vai kādi sankcionējoši mehānismi attiecībā uz Izraelu. Un tas ir savā veidā, protams, arī akumulējies šī brīža situācijā, jo, diemžēl, nesodāmība rezultējas radikalizācijām. Tas ir tas, ko mēs šobrīd redzam. Un lai arī mēs kā rietumu sabiedrības pārstāvi iestājamies par starptautisko tiesisumu starptautiskajās attiecībās, šis, diemžēl, ir gadījums, kur mēs šo jautājumu noliekam otrā plānā. Un tas ir ārkārtīgi šausminoši, ņemot jau pieminoto Gazas teritoriju un to pārklīvēto esamību un reālās iespējas civiliedzīvotājiem izkļūt no šīm teritorijām, tās ir ierobežotas. Un līdz ar tādu pilnīgu Gazas blokādi, tās humanitārais koridors ir jāveido un tur starptautiskajai sabiedrībai ir jāstrādā. Bet vai šajā brīdī šie teroristi netur šos cilvēkus, civiliedzīvotājus kā tādu dzīvo vairogu, kādas ir Izraels iespējas vērsties tikai pret Hamas neskarot civiliedzīvotājus? Faktiski nav tāda iespēja, skaidrs arī, nu, kā ģenerāls Graubi vai nenorādījis, nu, šādā teritorijā, iedomājamies, 40 km aptuveni garumā un aptuveni 10 km platumā. Tur mīt vairāk iedzīvotāji nekā Latvijā, vairāk nekā 2 miljoni. Un skaidrs, ka būs upuri un noteikti būs arī pietiekami liela humanitārā krīze, līdz ar to arī tas, nu, jūsu vajadzētais atbalsts no rietumiem Izraēlē būs atkarīgs no Izraels rīcības, cik daudz bojāgājušie būs nu, potenciālā sauszemes ievirkumā Gazas joslā, jo tā situācija būs ļoti bēdīga, tad arī nu, rietumu atbalsts Izraēlē mazināsies, bet es neesmu droši, ka Izraēlē tas pārāk rūp. ASV atbalsts būs jebkurā gadījumā ļoti stingrs, neskatoties uz to, ko Izraēla darīs. Ko jūs paredzat, ko Izraela darīs? Vai tas mērķis ir Gazas joslu no kartas izdzēst kā tādu? Tas ir tas, kas ir paziņots, un es nedomāju, ka Netanjahu šajā brīdī no tā ir gatavs atkāpties, jo jau nu, izlūkdienestu savu veidu izgāšanā šī te, un tur mēs varam diskutēt, protams, par šo aspektu, bet lielā mērā tas rada spiedienu sabiedrībā, jo Netanjahu valdība pati par sevi pēdējos gados, un vispār Izraels iekšpolitika nav bijis viennozīmīgi vērtāta Izraels iekšējā sabiedrībā, un līdz ar to šīs aspekts, nu, tas ir visu vai neko, un protams, arī jāņem vēlā ķīlnieki, ko Hamas ir paņēmuši. Nu, no vienas puses tad ir, protams, no sabiedrības spiediens Netanjahu atgūt šos ķīlniekus, lai ko tas prasīt, bet no otras puses tas ir absolūti Gazas un Hamas pilnīga iznīcība, līdz viņš var stāties savas sabiedrības priekšā un klāstīt sasniegtos rezultātus. Ja nu Hamas ir paziņojuši, ka viņiem ir tik daudz ķīlnieku, ka viņi varētu viņus apmainīt un atgūt visus savus sagūstītos kaujiniekus, jūs šodien jau Latvijas radio paudāt, ka, protams, Izraela mēģinās viņus atbrīvot, bet ka tā ir teju neiespējamā misija, vai tas nozīmē, ka varētu notikt tiešām apmaiņa, Izraela runās ar teroristiem? Tāda precedenta jau ir bijuši, ka tiek apmainīts viens karavīrs pret vismaz vairākiem simtiem ieslodzīto, tā ka tie gadījumi noteikti ir bijuši, bet šī situācija ir atšķirīga. Hamas jau ir paziņojuši, ka daļa ķīlnieki ir gājuši bojā Izraels uzlidomos Gazas joslā. Un no arī pašā Izraēlā ir ļoti nu, liela dilēma priekšā vest sarunas ar teroristiem, kas ir pastrādājuši tādas zvērības un atbrīvot tad pret nu, simts vai cik ķīlniekiem vairākus tūkstošus. Domāju, tāda milzīga dilēma, bet es domāju, nu, pirmais solis Izraēla noteikti virzīsies iekšā Gazas joslā, mēģinās atrast Hamas līderus un arī citus darbiniekus un iespējams arī pēc tam nu, paliks tā kā līdz 2005. Gadam mēģinās tiešā veidā pārvaldīt Gazas joslu. Kāda ir jūsu versija, kas notiks ar šiem ķīlniekiem?
Grūti prognozēt, jo tās, kā Māris minēja, tās vēstures ir bijis pietiekami ilgstošas, un tas viss ir noteikti atkarīgs no šīta konflikta brutalitātes. Vienā brīdī tas var būt tāds kopējais zaudējums arī no Izraēlas puses raugoties kopējā mērķa vārdā, kas šobrīd kopējais mērķis tomēr ir sakaut Hamas nemierniekus un iznīcināt jebkāda veida patvērtnes un ieroču uzglabāšanas infrastruktūru.